cilvēks ir izlēms skriet un kādu tad to apavu vajadzētu izvēlēties, tad noteikti to, ko mēs darām, tātad mēs iesim uz skrejceliņu, cilvēks paskries ar basu kāju, paskatīsimies, kā viņam tā pēda strādā un tad noteiksim, kurš tad no apaviem ir piemērotākais, jo tie apavi ir diezgan dažādi. Kaut vai no divām sērijām, kas ir amortizācijas sērija, kurš apavs ir koncentrēts tā, lai būtu maksimāla amortizācija. Viņam ir dažāda cietība arī starpzoles materiāli, to var redzēt arī šeit, Soulight 4.5, tas ir 45 presējuma blīvums, tā varētu to teikt. Un, savukārt stabilizācijas sērijai ir šis atbalsts iekšā, kas palīdz pēdas velvei iet pa pareizu trajektoriju, veikt šo pareizo pronāciju. Viņi ir nedaudz cietāki. Un šeit ir Soulight 5.5. Tātad ar pirksti jau pataustot varēs just, kurš apavs ir cietāks, kurš mīkstāks. Šī apava tātad ir vajadzīga cilvēkiem, kuriem maksimāla amortizācija ir vajadzīga. Bez šīs te stabilizācijas savukārt šī sērija, kur ir šie te domaks, viņi parasti arī ir ar savādāku krāsu. Viņi palīdzēs kājai nevērsties uz iekšpusu un palaidīs pareizā kustības virzienā. Tas tātad būtu jāsaprot uz celiņa. To mēs izdarām uz celiņa. Tālāk jau mēs skatāmies pēc cenām. Mēs redzam 130 lati. Tad mums ir 79 lati un 99 lati un 114 lati. Šie visi apavi, kurus es nosaucu, visiem ir šis te domaks. Redzam arī šeit, varam paskatīties, visiem ir viņš šis te domaks rakstīts. Ja? Dažādākās vietās novietots, dažādāk tie veidojumi. Un, ja mēs skatāmies pēc cenām, kā viņi tad atšķirsies, ir tā, ka tā pati galvenā lieta, ko uzreiz vajadzētu apskatīties, vai šim apavam ir šis te marķējums Impact Guidance sistēma vai IGS. Tas nozīmēks to, ja ir šis simbols virsū, tad apavā jau ir iekšā visas tehnoloģijas, kas ir paredzētas skriešanai maksimālā daudzumā. Šim modelim tas virsū nav, bet līdz ar to cenu līmenis ir nedaudz zemāks, bet tāpatās ir gēls papēdī, ir atbalsts, ir stabilizācijas tiltiņi un apavs, protams, pareizi locīsies, kas ir pie skriešanas ļoti svarīgi, lai viņš pareizi locītos, nevis locītos šeit pa vidu. Un tātad tā ir atšķirības starp šiem te stabilizācijas un ar atbalsta apaviem. Noteikti papildus komfortam, ja mēs liekam, ko tad mēs iegūstam šeit par tiem 30 vai 40 latiem, tas ir daudz vairāk ir īpaši polstrējums, kas pielāgojās. Kājas pēdai šeit PHF, tad, protams, virsējā daļā, tur, kur apausis vairāk deformējās, šinīs vietās ir elastīgāks, plānāks materiāls, lai neradītu spiedienu uz kāju. Tad, protams, virs domaks ir cilvēki, kuriem viņš mazliet liek sajusties tādu pretspiedienu. Un tāpēc šeit virsējā daļā ir uzlikts īpašs starpzoles materiāls, kas ir nedaudz mīkstāk presējumu vai mīkstāks viņš ir, un viņš nerada to pretspiedienu uz kāju. Nu, un tad noteikti pats galvenais, kas ir šiem, kas ir nedaudz dārgāk apavu, ir daudz vairāk šis te slavenais ASICS gels, kas noņem triecienu. Viņš amortizē triecienu, kas rodās skrienot par cietiem segumiem. Tā kā tās ir tās galvenās lietas, kas paceļ uzreiz šos te labākos apavus labāk. Un, protams, precizitāte skriešanā. Redzam, ka šeit ir izteiktāks rievojums, pieņemsim šim apavam. Te ir rakstīts ir guidance line vai vadības līnija. Viņi ir šis S veidā. Tā kā cilvēka kāja dabiski veic atspērienu, tā viņi arī ir veidot. Un viņi maksimāli pavadīs šo te kāju skrējienu laikā. Redzam, vienkāršākam modelītim viņa arī ir, bet netika izteikti. Ja? Līdz ar to ir iespējas kāja nedaudz kustēties un zaudēt vairāk enerģijas skrējienu laikā. Viss tas pats, ko es stāstīju, ir, protams, arī šiem neitrālajiem apaviem. Viņiem tikai nav šis te atbalsts, un viņiem ir savādāk veidot vadības līniju. Nedaudz taisnāk, jo cilvēks ar neitrālu pronāciju vai ar supināciju, kad kājas velvīt izgāžās uz ārpusi, ir jābūt savādāk novietotam šim te pirmajam pieskārienam, pirmkārt zemē, un arī šeit neitrālajiem apavam ir nedaudz savādāk novietot šī te papēža atbalsts sistēma, lai nofiksētu to kāju pirmajā pieskārienu brīdī. Nu un viņš nedaudz savādāk arī pavadīs to skrējienu. Tātad šis apavs būs cilvēkiem, kas ar domāts ar maksimālu amortizāciju, kuram šī dabiska amortizācija pašam nav.
pirms mēs atnākam uz veikalu, protams, vienmēr vajadzētu paskiet un uzzināt, kāds tas pēdas tips ir. Un no tā arī sāk tad izvēlēties apavu, jo tas jau zinot, kāds ir tavs pēdas tips, tu varēsi tikai tad saprast, kāda ir šī te apava izvēle. Jo ja jums ir ļoti spēcīga pārpronācija un vēršanās kāju uz iekšpus, jūs nevarat izvēlēties pirmkārt neitrālos apavus un iespējams, jums vairs nepietiks ar šo modeli, kas ir ar vienkāršāku un mazāku atbalstu šeit iekšpusītā. Jums jau vajadzēs uzreiz labāks apavs. Tātad tests uz celiņu. Un nākamais noteikti nevajadzētu sākt izvēlēties pēc krāsas. Un, protams, arī cenas nevajadzētu skatīties. Vajadzētu izvēlēties tas, kas maksimāli atbilst jūsu kājai. Ja? Tas tie ir tie galvenie punkti. Un pārējo jau nākt uz mūsu tām laboratorijām, tad jau mēs visu pastāstīsim.